Brīdinām, ka ierakstā var dzirdēt pa kādam lamu vārdam, neviens joks netiek paskaidrots un katrs izskanējušais vārds ir runātāja personīgais viedoklis. Šajā sērijā dzirdēsiet. Tiem, kuri seko man Twitterī, zina, ka es Venedikto nekad neesmu saucis citādi kā par piekremlinisko politmauku, kas viņš arī vienmēr ir bijis, manuprāt. Vai tad viņiem tomēr galīgi nekas vairs no tās Covid naudas tur nebija palicis, nu, ka varētu ieguldīt vismaz tādā, nu, protestu pasākumu, nu, kaut kādā sakarīgā un asprātīgā organizēšanā? Selektīvi un nekompetenti. Salīdzināt mūs ar līderiem, lai attaisnotu savu empīriski diskreditēlu sākšu no gala, lai attaisnotu savu empīriski diskreditēto fiskālo fundamentālismu. Tomēr visi tie mūsu izraudzītie piketi pamatā pieder pie tā saucamās odu pirdienu kategorijas. Iemesls, kāpēc Pasaules brīvo latviešu apvienība izdarīja šo nacionālas nodevības aktu. Kā tad izdevās komunistiem un čekistiem pievilināt PBLA vadību? Nu, iespējams, ka kādam bija sakara valsts drošības komiteja, bet netaču visiem. Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. Sniegi puteņoja, raidījums ir atpakaļ. Piezvanīsim uz laukiem, pajautāsim, vai tur nav aizsniguši, vai vadi nav pārtrūkuši. Halū, halū, Dzintri, vai tu esi? Ā, sveiks, sveiks! Nav pārtrūkuši, es nu pat pa puteņiem sazinājos ar zosēniem. Man liekas, ka tā vien baigi fainā vieta, viņus vajadzētu vairāk marketēt. Un viņiem, es nezinu, vajadzētu kaut kādā piketā iziet, lai nu kaut kā viņi taču varētu baigo piķi tur taisīt tajā zosēnu ciemā. Viņi vienmēr drusku iet šķērsām tai tēmai par to sasilšanu, jo tur ir nenormāli augsts visu laiku. Jā, man jau to pārmeta, ka diez vai viņi no sifa kaut ko dabūs vai no šitiem, jo viņi ir par to augstu. Piezvanā Mārciņ, kā viņam, kā tur karsti augsti. Halo, Mārci, vai tu esi? Jā, halo. Ir. Halo. Tu neesi zosēnos. Teikšu atklāt, šitais pēdējais sniegs, kas pirmdienas vakarā joprojām turpina snigt, man tas nepatīk. Šitais bija lieks, tas pēdējais ir lieks. Es tā kā visu iepriekšējo pieciestu. Mm. Piedevām man šitais televizors, kas caur šķīvnāk, tas ta šodien nerādīs. Es nevarēšu savus stulbās vācu filmu paskatīties vakarā krimi. Mārcis paliks bez vācu filmas, bet mēs neesam palikuši bez visādiem jaunumiem. Varbūt ne gluži tādiem milzīgiem notikumiem, bet pirmos es varbūt no sevis. Es domāju, ka mums visiem ir liels prieks par dažām personālajām, kas ir atkal uzpeldējušas. Nu, pavisam vismazāk būtiskā ir tautā iemiļotā dzēniece Krivadi, kura tagad ir devusies strādāt uz vidu. Mazgāt to reputāciju, nu, iepriekš viņa mazgāja Ilzes Viņķeles reputāciju ar to paldies Ilze, nu, Ilze tagad ir ar kriminālu lietu, tā kā viņa ir ļoti veiksmīga, novēlēsim viņai arī tajā savā jaunajā darbā. Un piketos viņa piedalās viņa publiska persona, viņa pazibīs tā, turies Marta, viss būs labi, bet otrs gan ir interesantāks, tas ir mūsu dārgais draugs Ilja Kozins, kas ir atpakaļ un priecēs mūs ar, droši vien ar visādām savām atkal kārtējām izpausmēm Twitterī. Vai jūs pamanījāt? Jā, tur bija tāda maza nesapratne tur tajā mēdīkļu nometnē, jo kaut kā viņš tā tik fiksi pārleca uz to progresīvo galu, ka pat daži tādi stingrticīgie liberālā gala žurnālisti tā kā drusciņ apmuls un nezināju, kas šai brīdī īsti jāsaka. Man tas apmulsums šķita vēl interesantāks nekā Kozina lēkāšana. Man tā šķiet laba ziņa. Šis pavasars nāk ar labām ziņām. Grūti, ar sniegu un visko tādu, bet ar labām ziņām. Proti, mēs šajā raidījumā mūsu Ilju esam nu, lamājuši laikam būtu vēl tā kā pieklājīgs. Mēs esam apcēluši, teiksim tā. Apcēlušies un aptaisījušies, jā. Un mums te tā deva, nu, ko tam mēs viņam tā piesējušies, viņš tā varbūt godīgs puisis un tā. Nu,
viņš tagad ir no skapja iznācis, vienlaicīgi kā staķis skapī iegāja, ja, tagad, un šis ir no skapja iznācis, un izrādās, viņš ir bijis viss cauri progresīvs, cauri un cauri visu laiku, un melo viņš arī pieķerts smagos melos, tiek vidēji divreiz gadā, es te pagāju cauri tiem viņa sniegumiem, mums klausītājiem noteikti ļoti patika viņa televīzijas montāža nostras. Pieminekļa atklāšanas, bet viņam jau ir viens tāds pavisam, nu tāds naivās diršanas piemērs ir, kā viņš tur stāstīja, kā viņš pie pumpuru skolas bija atradis to Nacionālās apvienības dzērāja, Nacionālās apvienības krekliņu un kā tur divi krievi izglābuši un tā, un tad, ka sāk viņam prasīt bildes, tad viņš teica, nu jātic man uz vārda būs, jātic uz vārda, nu kad tas bija 2008. Gadā, nu jā. Nu, tik tā apvienība ir dibināta 2010. Nu, un tas ir, un šis, nu, šis jaunais cilvēks bija arī Latvijas žurnālists priekšnieks. Vienas daļas, pareizākās daļas tās. Nu, es tā īsā teiktu. Jā, jā. Pareizākās tajā daļas, laikā, kad šī te asociācija, kā zināms, apmeloja Latvijas robežsargus, apmeloja mūsu sabiedrotos Polijas robežsargus un ar visu Kremļa naratīvu tur ņēmās un Kozins viņus aizstāvēja un viņus savukārt aizstāvēja Rošukalnu un nu, tur visi ņēmās. Un viņš tā skaitā kā pilnīgi objektīvais žurnālists. Nu tagad viņš ir no skapja ārā un tā ir laba ziņa. Tas pats, kas par Krivadas iesaistīšanos Jaunzemes aizstāvībā, jo viņi starp citu vidu sakarā ja uzmanīgs googlotājs atrastu, pirms kādiem gadiem, tā, ka to vidu māju būvēja, tur bija skandāls, ka būvniekam re un re bija pilnīgi kreisi tie logi, bez ražotāja sertifikāta tāda, nu, pilnīgi bliedīgi. Un faktiski viņi tur kaut kādas fenderētas vai, nu, pilnīgi kreisus centās uzstādīt un šo te jautājumu centās noregulēt. Kas? Providus droši vien. Nekrīvādi. Piedre nekrīvādi, kas tajā brīdī bija re un re publisko attiecību, tā sakot, nu, tur pārstāv, ja. Tā kā viņa ar to māju pazīstam un ja viņai izdosies tikpat labi kā ar viņķeli, es domāju, mēs visi būsim arī par šo pavasaru priecīgi, bet es riskēju uzrauties uz nosodījumu, bet man ir tāda cerība, ka biedrs Kozins netraucēs izvērsties biedram Briškenam. Netraucēs nemaz. Es ļoti ceru, jo manis iemīļotajā vārdnīcas žanrā tur ir viens notikums budžeta sakarā. Es saprotu, mēs pa budžetu vispār kā pa pilnīgi nesvarīgu izlaižam vispār to tēmu, bet tur ir viens punkts, ko es gribētu atzīmēt. Tātad viens no mūsu raidījuma klausītājiem atgādināja, ka es neesmu vārdnīcā ielicis ne vārdu diskurs, ne vārdu naratīvs, un tad ir pielicis klāt, kas var būt arī diskursa naratīvs un naratīva diskurss. Tas ir, šos te vārdus var kombinēt savā starpā, paaugstinot bezjēdzīgu un pakāpi un palielinot savu to tukšdiršanas efektivitāti. Un tieši šādi biedrs Briškens, turpmākais maizes tēvs mūsu iļam, progresīvo līderis, viņš uzstājās budžeta lielapspriedē, mēģināšu nocitēt, sāks Briškens citāts. Savukārt Latvijā, kā mēs visi zinām, Latvija turpina grimt Eiropas Savienības attīstības rādītāju lejas galā, kamēr jūs, Reira kungs, turpināt uzmanīgi, selektīvi un nekompetenti salīdzināt mūs ar līderiem, lai attaisnotu savu empīriski diskreditēlu sākšu no galva, lai attaisnotu savu empīriski diskreditēto fiskālo fundamentālismu, kas jūsu gadījumā ir reliģija. Tā četri pēc kārtas virknēti bez saikļiem un bez partikulām viens pakaļ otram. Tātad empīriski diskreditētais fiskālais fundamentālisms, kas ir šī te naratīva diskurss reliģiozi fanātiskais. Brīnišķīgi, man tas Briškens patīk arvien vairāk. Demokrātijai ir tāda īpatnība, ka Saeimā likumīgi ievēlēt deputāti drīkst likumīgi izteikties, un starp citu, to, ko viņi tur no katedras saka, par to pat cietumā nevar ielikt, es tā saprotu. Tas tur vienkārši tur kaimiņam nepaveicās droši vien pa filmēšanu tualetēs viņi iesēdināja. Un es ceru, ka nu, šitais gandrīz nemelotājs godvīrs un profesionālais gļēbuls Iļa Kozins, kā pastiprinājums šai frakcijai,
netraucēs Briškena kunga empīriski diskreditēto fiskālo fundamentālismu diskursa narratīvu. Jā, man tas šausmīgi patīk. Es no savas puses vēl divas niansītes par Iļu. Varbūt ne visi pamanīja, un tie, kas Twitterī nav, noteikti nepamanīja, bet viņam bija viens tāds ieraksts, ka viņš šo te paziņojumu bija pietaupījis, jo viņš, lūk, nēsot, gribējis traucēt tā budžeta apspriešana ar domu, ka viņa paziņojums ir tik svarīgs, ja ka viņš varētu novērst valsts uzmanību. Budžeta apspriešana. Lidojumā tā apstātos, tā kā putns gaisā. Var saprast, baigi iekavējies jau tāpat, un tagad pēkšņi šī nozīmīgā paziņojuma dēļ. Un šitāda trauma budžetā. Briškens sākt stostīties un nevarētu šito izteikt. Jā, un otra lieta, es tomēr augstu novērtēju progresīvo iemaņas, ko viņi tomēr ir jau apguvuši pa šiem te dažiem gadiem. Politikas to ekonomisko pusi, jo, ja jūs pamanījāt, Kozins bija tur izplatījies ar tekstu, ka viņš lūk iešot nu, kaut kādā tur uzņēmēja darbībā un tā kā bija izplātījies kaut kāds kursiks vadīs un valodu mācīs. Jā, mācīt jā. Valodu, jā. Un izrādās. Ko mēs redzam, jā, ka šajās dienās tikko kā Kozins ir pie progresīviem, tā progresīvē ir tribīnē un aicina valsti vairāk tērēt naudas latviešu valodas mācīšanai, kuri vēl šitos 30 gadus to nav izdarījuši. Iedomājies, kā tur nauda ir jāsaka. Sifam naudu, sifam vairāk Kādam naudu. Sifam, tur tagad ir viens kursiks speciālists. Nē, Briškens teica, ka vajag dot viņi varbūt sifam, pie sevis frakcijā jo... tur. Man izbeidzās elektrība. Jūs man dzirdat vēl? Tā, cerēsim, ka Mārcis ierakstās. Halo. Es domāju, man tīkls tūlīt Sastīna. Pazudīs, jo tīkls Aptrūgās ir uz elektrība pašlaik. Jā. Man viss iet no upšu pašlaik. Un šajā brīdī mūsu raidījuma brīnišķīgo ierakstu pārtrauca sniegs. Uzmanību īsam paziņojumam. Mūsu brīvais telefons studijā gaida jūsu zvanus. Zvani 234-77-667, uzdod savu jautājumu Mārcim un Dzintrim. Visi atkal esam saslēgušies, Mārcis, varbūt, ka tu nepabeidz savu brīnišķīgi iecerēto tekstu par Iļu Kozinu, jo tu droši vien vēl kaut ko gribēji teikt, bet, nu, es domāju, paigi pa daudz goda viņam pagaidām vēl. Jā. Bet, ja es pareizi tevi sapratu no mūsu vakardienas telefona sarunas, tev ir tomēr kaut kas tā kā sakrājies, sakams. Man ir gan, un tas vienai daļai mūsu klausītāju nebūs nekāds jaunums, jo tie, kur seko Ukrainas notikumiem noteikti seko arī virknei Krievu YouTube kanālu, kuri ir savairojušies bezjēgā. Un viss šis te Krievu Twitters, Krievu YouTubes un Krievu Telegrāfs vārās ar visārprātīgāko skandālu pēdējās 3-4 dienas un visi tur izsakās pa vairāk lāgu. Un tiem, kuri seko, tiem nebūs nekā jauna, tiem, kuri neseko, es mēģināšu šī te skandāla būtību atainot tādēļ, ka viens no secinājumiem, kas neparādās Krievu YouTube'os, mums, mūsu klausītājiem, varētu būt ļoti svarīgs. Tātad, tikko kā pienāca ziņa, ka Oskaru dokumentālajām filmām piešķīra filmai par Navaļniju, un Navaļnija kundze sarkanā kleitā iznāca tur teikt runu, kas, protams, ļoti aizkaitināja Ukraiņus, jo Zaļenskim bija neļāv teikt runu Oskaros. Bet tas tā starp citu. Kas ir Navaļnijs, visi zin. Navaļnijs ir Krievu opozicionārs, droši vien būtu jāsauc par redzamāko. Pašlaik Puķina opozicionāru, kuru mēģināja drošības dienesti noindēt. Tas neizdevās īsti, un viņš šobrīd sēž cietumā diezgan necilvēcīgos apstākļos. Un kā tāds pelna, jā, cieņu. Es viņu vietā noteikti nebūtu braucis uz Krieviju apakaļ. Tas ir pazīstams personāžs. Otrs pazīstamais personāžs nesen gozījās mūsu televīzijā, Dožģ televīzijas skandāla sakarā. Proti, no Maskavas bija atskrējis Eho Maskvī šefs Venediktovs, šķiet Aleksejs priekšvārdā. Atcerieties, viņam tāda nosirmojuša Sanžels Dēvis frizūra tāda liela. Saki jau, kā nu ir, viņš izstās pēc rabīna. Nepareizi saģērbt. Nu, bez cepurītes viņš gan, bez kipas staigā. Jā. Nē, viņš izskatās... Nepareizi saģērbt, tas ir... Pēc Anžels Devis vecumdienās. No labi.
Un viņš televīzijā, atcerieties, viņš stāstīja visādas muļķības tur, ka viņš te ved sarunas par Dožu TV izglābšanu, un man šķiet, viņš vēl izmanījās interviju no mūsu neaizstājumā un mīļā valsts prezidenta Levita vēl iegūt. Un tiem, kuri seko man Twitterī, zin, ka es Venediktovu nekad neesmu saucis citādi kā par piekremlinisko politmauku, kas viņš arī vienmēr ir bijis, manuprāt. Bet nu ļoti daudz uzskata viņu par brīvās preses neuzpērkamu aizgādni. Tātad, skandāla būtība Navaļnija fonds, saīsināt to sauc FBK fonds... Barbijas korupcija. Barbijas korupcija, jā, FBK, jā. Šis te fonds izplatīja ļoti nopietnus pierādījumus, nevis baumas, bet ļoti nopietnus dokumentāls pierādījumus, ka Venediktovs ir no... Maskavas mēra Sobjāņina, Maskavas vietvalža, simtiem miljonu rubļu saņēmis, ņēmis simtos tūkstošu ārā daudzos bankomātos, tur viss ir ar izdrukām. It kā par to, ka viņš taisa žurnālu Maskavas mērijai, ko viņš arī ir taisījis. Tātad, šis te Venediktovs, kuru aicināja Maskavas vēlēšanu, novērotājos, Maskavā bija municipālās vēlēšanas un ar elektroniskas taiskaitā, viņš novēroja, vienlaicīgi saņemdams, es pasvītroju simtus miljonu no tā uzraugāmā, no Sobjāņina, un plēsa kreklu un stāstīja, cik ļoti tās vēlēšanas ir bijušas godīgas, lai arī visi zināja, ka tās vēlēšanas ir nozaktas. Tātad, Venediktova aizstāvība balstās korupcijā. Tātad viņš ir saņēmis miljonus dolāru par to, ka sekos Sobjāņinam, lai tas neblēdās ar vēlēšanām. Pats Venediktovs ļoti apvainojās, kā drīkst par viņu tā domāt, ka viņš ir uzpērkams, un viņš uzreiz nopublicēja vēstuli, kuri ir iesūtīta Eiropas Savienībā, vēstuli Alfa Bank. Alfa Bank, kā jūs zinat, divi galvenie īpašnieki ir Biedrs Avens. Biedrs Avens ar biedru, tātad Friedmanu. Atbalsta vēstuli, ka viņiem vajadzētu tās sankcijas noņemt, un parakstītāju vidū ir visi mums pazīstamie. Gan tā Dožģ priekšniec, kur te apbrīnojami riebīgi izrunājas Latvijas televīzijā. Visi labie krievi, un pats galvenais, kā pirmais paraksts, tur ir biedram Volkovam, kas ir šī te FBK šefs. Vēstuli pat ir diezgan bezjēdzīga. Sakarā ar to, ka Friedmans ir Ukrainā taisījis džez festivālu, vajadzētu noņemt viņam sankcijas. Tātad Navaļnī Volkovs ir parakstījis vēstuli pretrunīgā situācijā. Ap to laiku FBK bija iesniedzis Eiropas un Amerikas priekšniecībai 6000 cilvēku sarakstu, kurus noteikti vajadzētu sankcionēt. To starpā bija Avens ar Friedmanu. Un tagad viņš ir arī parakstījis vēstuli, ka no maniem 6000 šitos te nevajag. Tātad, tā saucamā liberālā opozīcija, Puķina opozīcija, viņi ir faktiski divas grupas, ir ārzemēs dzīvojoši dirsēji un Krievijā palikuši pērkam subjekti ar burtiski dažiem izņēmumiem. Un lai arī viņi ir Puķina pretinieki, jā, viņi ir pretinieki, bet viņi ir krievu impēristi. Visi, gandrīz visi. Un es pievēršu uzmanību gan tas Eho Maskvī, gan arī Nobeļa laureāti Novaja Gazeta. Abi šie te orgāni bija krievu oligarhu finansēti. Viņi nekad nav bijuši neatkarīgi mēdī. Viņi bija tikpat neatkarīgi, kā literatūra un māksla bija neatkarīgi no kompartijas 86. Gadā. Kaut ko drukāt varēja priekš gudriem cilvēkiem, nedrukāja to pašu, ko cīņā, ja? Bet tā neatkarība tieši šāda. Un starp citu, tas pats Hodorkovskis, par kuru mēs pieminējām kādā no iepriekšējiem raidījumiem, viņš tagad sēž un vada kopā ar Kaspāro Krievijas opozīciju ārzemēs, un viņš nosoda visus tos, taiskaitā tādu kā mani, kas nosoda Venediktovu un Volkovu. Tātad, arī šis labais krievs ir par to, ka tie krievu liberālie, tā saucamie opozicionāri, korumpanti, prasts sakot korumpanti, viņus nedrīkst nosodīt sakarā ar to, ka viņi karo pret Putinu. Tā
Tas viss jau ir pareizi, ko Mārcis saka. Tur vienīgi tās manas piezīmes ir tādas. Pirmkārt, Maskavā vispār dzīve ir tā kā, nu, dārga. Tur tie ļauži, Venediktov kungs un citi kungi un dāmas un Volkov kungs. Viņi jau grib tā kā dzīvot, nu, ne tikai nomaksāt rēķinus, bet, nu, tā kā dzīvot labi. Tur pārtikas, apģērbu, gadžetu un automobīļu un visādās citās sfērās. Un tad, nu, kā tad mēs domājam, no kā viņi īsti pārtiek tur, Maskavā, tālajā, sniegainajā? Nu, protams, ka tad ir kaut kādi tādi, ļoti es lūdzu uzsvērt šo vārdu, nosacīti liberāls, tā kā Sobjāņina kungs. Un tad, nu, no viņiem tad, protams, tiek paņemts zināms naudiņas miljoni, nevis, nu, tā, ka mēs te pa kādu tūkstot priecājamies. Un tā tas vienkārši notiek, jo no kā tad šie kungi tur citādāk varētu tā īsti iztikt? Skaidrs, ka viņi ir divkoši un diezgan pērkamas prostitūtas. Un tad tādi paši kadri jau atrodas arī šeit, kaut vai te vairāk kārt pieminētais Ragozin kungs, kurš mums te tika postamentēts kā tāds augsts Krievijas liberālās domas paudējis, kurš palīdzēs atmaskot tur nelietīgos, un viņš bija kaut kur vēl publicējis, ka reku ir mans video, kur es tieku saņemts ciet kādā tur Blatnais laukumā, un vēlāk izrādījās tāds pats revanšists, kā visa tā varza, runājot par Azov. Tad mums ir tāda Čulpan Hamatova, kura tad te ieradās ar asarainām acīm lūgumiem, un arī mūsu liberālākā daļa tā kā aicināja, nu beidziet, nu kas tad tas tāds ir. Un tad, nu tagad izrādās, ka pazīmes cina, ka viņai te tā kā īsti vairs nepatīk. Tad tur laikam tā kā izrāde nojukusi, kas gan tur vēl īsti nav skaidrs. Tad tā kā, bet tas vēl nav oficiāli apstiprinās, tā kā tomēr braukšot dzīvoties uz Grūziju, jo te tā kā neesot lāgā. Un vārdu sakot, viena lieta ir tā, ka viņi jau savā būtībā paliek impēristi visi pēc kārtas. Ir kaut kādi gandrīz visi, bet es tā gandrīz es nevienu nevaru nosaukt, kurš tā kā nebūtu. Gan jau kāds var Nevzoros. Būt. Nu, iespējams, ka viņam ir kaut kāda personīga aizvainojuma sajūta. Tas ir tikai manas domas. Varbūt, ka vēl kāds. Šenderovičs, droši vien. Jā, iespējams. Bet, nu, tas ir viss tāvus. Saprot, un rietumiem mēs te tā diezgan, es pat brīnos pats par sevi, ko es esmu palicis, diezgan traks nacionālists, bet lielākajā daļā rietumu salonu ar prieku un tādu patīkamu izdarīta darba, sajūtu, pieņem, uzņem, čučina, guldina un tā tālāk šos cilvēkus un ar izliektām ausīm klausās viņu stāstus un pieņem Oskarā Navaļnī kundzi un tā tālāk. Viņiem šie ļaudis patīk. Viņiem, protams, nepatīk, ka uzpeld augšā piedodiet kādi sūdi. Es domāju par tiem miljoniem, ko Venediktovs tur saņēmis un kas uzpeldē tikai tad, ka viņi sāk kašķēties savā starpā. Bet īstenībā jau nu, visi to zināja, no kā tad viņi tur dzīvo, beļašu stirgo ielas malā vai kaut kā savādāk, taču nē. Līdz ar to tas ir tas, pa ko cilvēki, nu, skaļi negrib runāt, tāpat kā par kaku strīpām, apakšbiksēs un tam līdzīgām lietām, kuras vienkārši ir, bet pa kurām ikdienā, nu, tā kā nav pieņemts skaļi. Es par tiem rietumniekiem es gribēju pateikt, ka es ļoti labi saprotu, ka tie cilvēki, kas ir dzīvojuši rietumos, viņi nespēja iztēloties un noticēt šim te faktam, ka tiešām tik briesmīgi ir. Nu, kā taču tā taču nevar būt, ka visi viņi tam netic un visticamāk arī nenoticēs un mums nav jādara tā kā viņi. Mums ir jādara pēc tā, ko mēs zinām, ko mēs ar savām acīm redzam. Mēs zinām, kādi viņi visi ir. Visi tur nav tur, ko tur dalīt vēl. Šeit ir svarīgākais secinājums. Svarīgākais secinājums. Ne par Krieviju. Lai arī Krievijā lietas, kā viņas tur iegriežas, mēs nezinām, kā viņas iegriezīsies, kurš, kuru, kad, tas neatceļ galveno. Mums uz robežas miera nebūs. Nekad. Vai tur var paņems kāds trakāks par Puķinu, vai tur paņems kāds tur Eho Maskvī. Viņi visi ir lielkrievu šovinisti, visi, bez izņēmu. Un visi labprāt barojas no oligarhu naudām. Līdz ar to mums kas ir jādara? Jāizmirst viņi tādā nozīmē. Lai viņi tur ņemās, mums ir jāstiprina robeža, jo uz mūsu robežas miera nebūs. Nekad. Līdz ar to iekšlietu ministrijai jāstiprina robeža, aizsardzības ministrijai jāstiprina aizsardzības spējas. Mums ir jābūt stipriem i militāri, i ideoloģiski. Vairs nedrīkst būt nekādas piekāpšanās visiem tā saucamajiem nešķēlējiem, un tiem viss, kas nav tik viennozīmīgi, nedrīkst būt nekāda piekāpšanās, ne valodas, ne izglītības, ne impēriško simbolu jomā. Viss
cauri. Ģirži. Es? Jā. Ok, mēģināsim. Jā. Viss kārtībā, turi. Mūsu sniega vētras vārdā nosauktais raidījums turpinās. Dargie klausītāji, nebrīnieties par dažādiem skaņu efektiem, kas te pa vidu var ielausties, jo ieraksti notiek visdažādākajos veidos, tai skaitā visādos mistiskos un nepārāk normālos. Bet ejam tālāk. Zintri, es pilnīgi droši zinu, ka tev patīk fotografēt, vai ne? Fotografēt. Jā, bet Āfrikā. Nu jā, redz. Bet citiem patīk fotografēt Rīgā. Zini, ir tādi cilvēki, kur fotografē piketus. Nezinu, ka tu esi skatījies bildes no piketiem iepriekšējās nedēļas, un es saprotu, ka tev ir kaut kādi komentāri par piketiem un bildēm. Jā. Man drīzāk ir tā, ka man patīk tie stāsti par piketiem, un man patīk arī dažreiz agrāk, ka es te taisīju feļetons, tad pašam ieklīst un tur paklausīties tās gudrās domas, un tā jau lielākoties. Piketos parasti tur ieklīst tādi, nu, tādi psiholoģiski nenosvērti cilvēki vai dažādi mūžīgā dzinēja izgudrotāji vai Latvijas mūžīgās svētlaimes pārraudzītāji, kuri zina, kā tos... Vai radio ģenerāldirektori un tā visādi. Jā. Un tad tur var uzzināt daudz dažādas interesantas lietas. Un sakrītot vairākiem apstākļiem, man radās iespējas, ka mums ir jāveido iepriekšējās nedēļas piketu tops, jo šie piketi kā tāda savas attieksmes paušanas forma, no vienas puses pagājušajā nedēļā ir bijuši vismaz trīs, kas, nu, ir tāds normāls skaitlis, tai pašā laikā, nu, visi gan tādi diezgan plāni, līdz ar to, nu, droši vien, ka mēs tāds varētu dot arī padomus, nu, kā jādara, lai tas pikets būtu tāds rezonējošāks un pilnasinīgāks un kāds tur vēl. Vārdsakot, es izveidoju pagājušās nedēļas piketu apskatu. Savietoju tos aplūkojumos piketus pēc fizikāla šķidruma konsistences pakāpes no visšķidrākā uz visbiezāko. Kaut arī biezākais, nu, arī vērtējams kā ļoti, ļoti plāns buljons ar lētiem makaroniem. Bet, nu, mums jāsāk ir ar plānāko, kurš notika kā reiz sieviešu dienā, 8. martā, bet ar martu tam nebija daudz sakara, jo... Bet ar sievietēm bija kaut kāds tomēr. bija, protams. Tāds netieši, tas ir ļoti pareizi, ka nevis tā tieši pasaka, bet netieši norāda, jo Leta Braši ziņoja. 14. Saimā netikusī partija kustība ar šodien 8. martā 8:30 pirms valsts budžeta Saimas sēdes rīko piketu, lai atbalstītu veselības nozari. Partijas vērtējumā budžetā paredzētais finansējums veselībai esot katastrofāli niecīgs. Tiekamies pie Saimas 8:30 trešdien, lai atbalstītu nozari, aicinātu deputātus arī darbā un balsojumā apliecināt atbalstu nozarei pauž partija. Nu, un tad tur nāk plakāti, bez veselības nav Latvijas, sojas gan arī izlasīja, bez veselības nav partijas, tas zīmīgi pārteikumās, tam citu. Bez tam mēs tur lūkojam fotoattēlu ar bijušo, nu jau veselības ministri Ilzi Viņķeli, kura arī iesaistījusies šai piketā ar plakātiņu veselības aprūpe, vienādības zīme cilvēktiesības. Tas trakākais ir, ka piketa pasākums, nu, galīgi sūnaini apmeklēts. Es pat pārskatīju vairākus avotus. Nu, neviens neuzrādīja, ka vairāk par 10. Skaidrs, ka masu mēdīkļu un policistu tur tūmā vairāk. Bet, nu, pikets notika, un Ilze Viņķele, viņa bija atradus brīvu brīdī un ieradās, un tas ir diezgan trāki, ka cilvēks, kurš, nu, tomēr ir bijis kaut kādā augšā, ja? Un tad piedalās tādā vienā galīgi nīkulīgā piketiņā, kurš neko vairs nevar ietekmēt. Nu, piemēram, 22. gadā, 22. gada septembrī, kad jau brieda Ziepes veselības aprūpē, tad pie ministra kabineta arotbiedrības apulcēja vismaz 500 cilvēku. Ogras muzeja aizstāviešanas pasākumā bija 200, te ap 10. Nu, vai tad viņiem tomēr galīgi nekas vairs no tās Covid naudas tur nebija palicis, nu, ka varētu ieguldīt vismaz tādā, nu, protestu pasākumu, nu, kaut kādā sakarīgā un asprātīgā organizēšanā. Nu, tāds tas aplūkojums par to pirmo piketu. Es gribētu padomu uzreiz, es pa vidu ar padomu. Nu jā. Es ieteiktu šitiem cilvēkiem padomāt 8:30 no rīta. Pa ko viņi ar kuru galu viņu šito bija izdomājuši? Tie cilvēki, kas ir viņu partijā un pa viņiem balso 11. Ceļās no rītiem.
8:30. Pilnīgi bezcerīgs pasākums. Tas ir garāk. Tas tā ir skaitā. Nu, līdz ar to, nu, tad laikam visu Covid naudu ir notērēta. Nu, kaut kā padomu. Savā ziņā ļoti laikmetam raksturīgi, ja? Aizsardzības ministrijas tajā mega iepirkumā uzvar uzņēmums, kam nav ne ar informācijas sistēmām, ne ar apgādi, ne ar glabāšanu, nekāda sakara. Ja? Tur vienkārši bezkaunīgi paņem 220 miljonu kontraktu cilvēku, kuriem nu, tas nepienāks. Šeit bez jeb mazākām kauna pazīmēm iebildes pret situāciju veselības aprūpē nāk tās partijas vārdā, kas 4 gadu laikā ir iztērējusi nebijušu naudu veselības aprūpē un neko tajā nav uzlabojusi. Ja? Un paši tagad nāk un protestē. Es nebrīnītos, ka vienbrīd arī tur tā rojas zemnieku saimniecība nāks un protestēt pie aizsardzības ministrijas par to, ka nav, nu, tie iepirkumi notiek nepareizi. Ja? Tas bezkaunības līmenis, kas notiek šobrīd pašreizējā valsts pārvaldē un ar to saistītajos politiskajos procesos, ir pieaudzis līdz totālam absurdam. Bet laikam tomēr tad likās, ka nu, ļaudis ir galīgi idioti un ka kaut kā rezonēs tas stāstiņš no pārdesmit cilvēkiem 8:30 no rīta. Nu, nekas izņemot dažas bildes medijos, nu, tur nebija līdz to tā sanāk mums tā trešā pēdējā vieta, jo nākamā aplokojumā piketa organizētāji, nu, tie vismaz tik daudz bija sajēguši, ka plakātus no iepriekšējās reizes bija paņēmuši tagad atkal otru reizi. Proti runa ir par, nu, vienā teikumā priekšvēsturi, tātad Saima 16. februārī atbalstīja to Valsts aizsardzības dienesta likumprojektu, vai, nu, kā mēs, laikam, nepareizi saucam pa obligāto militāro dienestu, kas paredz Latvijā pakāpeniski ieviest, jā, obligāto aizsardzības dienestu. Kur obligāti iesaugs 300 cilvēkus to nākamo 3 gadu laikā. Jā, bet... Bet ne uzreiz. Jā, pa vienam. Bet ne uzreiz. Jā. Vienā laikā nē. Jā. Šī taisa vairāk kārt ir izraisījis arī tā kā, nu, protestus. Pirmais jau bija 2. oktobrī. Gājienā protestēja pret Valsts aizsardzības dienestu ieviešanu. Tur kaut kādi 50 cilvēki bija sapulcējušies Rīgas centrā. Bet atceļamies tagad uz iepriekšējo nedēļu. Piketētāji no jauna atjaunoja savu, akcentēja savu prasību pret obligāto militāro dienestu. Nu, šoreiz gājuši vakāk, ja rudenī bija 50 cilvēki, tad tagad bija 10. Kaut gan, nu, bija plānots ap 100, bet, nu, sanāca 10, jo bija Putenis, nu, tad 10 reiz mazāk. Nu, ja būtu bijis Putins, tad būtu vēl mazāk. Tātad tas bija 4. martā ap 2, nu, redzi, tie ir tā kā drusku prātīgāk to laiku izvēlējušies, bet, nu, Putenis ap 2 un spītējot sniegputenim protestēja pret obligātā militārā dienesta ieviešanu. Sākotnēji bija nostājušies uz ietus kaut kur tur pie pilsētas kanāla margām, paņēmuši rokās dažus plakātus, es tā kā pačekoju, tie plakāti ir tie paši, kas bijuši tajā rudenī, tā kā, nu, kaut kāda pēctecība notiek. Nu, te arī daži mēdī tā drusku asprātīgi protestētāji sāka gājienu uz aizsardzības ministriju latviešu valodā ar krievu akcentu, skandējot saukļus pret obligātā militārā dienesta ieviešanu, nu, tur visādi, kas mēs esam, Latvijas patrioti, obligāti ne, brīvprātīgi jā, un ka vajagot tā, obligātu iesaukumu atcelt un padarīt Latviju par valsti, kuru jaunieši paši gribēs aizstāvēt. Nu, atzinums te ir viens, ka laikam jau tā obligātā dienesta, kā jau te kungi pieminēja, ārkārtīgi liberālistiski izveidotā struktūra, droši vien, ka lielākajai daļai ir vai nu vienaldzīga, mazākajai daļai pieņemama, nu, kad pliku dāmu vajadzēja, es nezinu ko, lai kaut kā vairāk rezonētu, jo... Nu, galīgi viņiem izkūpē, to es tomēr lieku otrā vietā, jo viņiem ir tāda, zinām, pēctecība. Rudenī bija, tagad ir, nu, Putenis vai Putins iztraucēja līdz ar to, nu, arī 10 cilvēku. Es atkal ar padomu, man šķiet, ka tagad kopš Kozins ir progresīvajos ar visiem šitiem pret obligāto dienestu piketiem ieskalnā, jo, kā zināms, progresīviem ir visādas miljonas idejas, kā šito uzlabot, lai tikai tas nenotiktu. Tur sievietes stāv un sievietes šitā dienestā un nevar tur to sagādāt un nevar šito. Un vēl pīlēns nāks tur vēl palīgā, ar viņiem arī ir visādi priekšlikumi, tā viņi tur to bumbulē. Tā kā es nezinu, priekš kam tiem tās idejas uzturētājiem vajag vēl visādus piketus, ja viņiem tagad ir progresīvie un pīlēni cilvēki pilns tur parlaments, un viņi to bremzē ļoti veiksmīgi arī bez visiem piketiem, tie nabaga 5 cilvēki, kas pie tā kanāla izskatījās diezgan bēdīgi tiešām. Nu jā, iz austruma saimniekiem pašlaik ir cits darīšanas darāms, un līdz to viņi tā kā, nu, tā bāreņi drusku palikuši, jā. Nu, žēl. No tām Twitter
Twittera sūdmētāšanām varēja šķisties, ka paristiem pa veselības līniju un šitiem, savukārt citos burbuļos šitiem protestētājiem, ka ir tur miljonus to atbalstītāju. Un ja viņiem kaut ko aizliegtu, tad varētu tur palikt arī tādās domās, ej, nu zini, kā tur ir, varbūt tur aug sabiedriskā neapmierinātība un tā. Bet ir iespēja legāli to piketu pieteikt, ir iespēja atnākt, ir iespēja parādīt savu impotenci visā spožumā, pie kam nu, to skatītāji ir vairāk nekā paši piketētāji, manuprāt, ļoti labs demokrātiskā procesa rezultāts. Es to atbalstu tāpat kā Iļļas Kozina iznākšana no skapja un Mārtiņas Staķa iekāpšanas skapī. Tas ir ļoti labi. Tas viss ir veselīga procesa sastāvdaļa. Jā, un nu, vēl viena šī paša veselīgā procesa sastāvdaļa mūsu piketa topā ir, nu, tad tā kā pirmā vieta sanāk, jo... ...12. martā Latvijas Krievu Savienības organizētajā piketā pret Puškina aizvākšanu, pieminekļa aizvākšanu, pulcējas ap 200 cilvēku. Un priekšvēsturi ir īsa, pirms tam vēl iepriekšējā nedēļā Rīgas domas pieminekļa padoma atbalstīja 6 pieminekļu demontāžu vai pārvietošanu, saistot ar padomu laiku slavināšanu. Tad Puškins, Andrejs Upīts, Kēldišs, Sakse, tāds komunists Zutis, vēl tur kāds bija. Pieminekļa padoma ir Rīgas domas tāda konsultatīva institūcija. Nu, viņiem īsos vārdos būtu jāiesaka domei, vai šis pieminekls ir novācams, pārvietojams vai nav aiztiekams. Un tad viņi bija izlēmuši, ka manis pieminētie 6 ir tā kā jāšķūrē nost. Mārtiņš Staķis, Rīgas mērs, viņam ir rakstīts iekavās PP, tas ir progresīvā partija. Man pilnīgi divdomības nāca prātā. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis iekavās PP. Aģentūrai Leta piebilda, kas nozīmē, ka bumbiņmētāšana sāks, ka pašvaldībai šobrīd ir svarīgāki darbi, ar ko nodarboties. Es patiešām no savas puses uzskatu, ka tā nav šobrīd numur viens prioritāte. Šis būs vēsturē lielākais budžets. Man vislielākās bažas, kā mēs visu šo paveiksim, visu tās labās lietas, kas tur ir salikts iekšā. Tas, manuprāt, būtu tas, par ko deputātiem šobrīd būtu primāri jārunā. Turklāt, pēc viņa teiktā padomu, jo varu slavinošie pieminekļi Rīgā jau ir demontēti, bet par citu pieminekļu aizvākšanu nepieciešama diskusijā. Bet, nu, Krievu Savienība ļaunu nojaušot rīkoja piketu, tātad bija pulcējušies ap 200 cilvēku pie Rīgas domes. Tur bija tādas tā kā skatu ar mikrofoniem un skaļruņiem. Diemžēl, cik noprot, Buzajev kungs mans labs paziņ neuzstājās šoreiz, bet, nu, daudzi citi interesanti tipāži tur bija bijuši. Krievu Savienības politiķi arī daži no saskaņas. Tur bija novietot stulba instalācija, kur Mārtiņš Staķis ar pistoli šauja Puškina pieminekliem. Nu, tā primitīva uzzīmēts, baigi labi bija skatīties. Nu, tad tur tie politiķi tur runājās vien brīdi, turēja rokās dažādas plakātus, tai skaitā tie divi bija, tur bija deputāti necīnies ar pagātni atbildi par tagadni, vai arī Puški Asnova kultūri, nu, tur Puškins vai Lielgabali ir kultūras pamats, apmēram viens un tas pats. Nu, jā, un tad deklamēja tur dzeju un citēja dažādas latviešu personāžas, kas cildinājuši Puškinu. Uzrunas pārsvarā tiek teiktas krievu valodā, bet atsevišķi runātā izteicās gan latviešu, gan krievu valodā. Teritoriju novēro policisti. Interesanti, ka Latvijas Krievu Savienības mājaslapā nav nekas par šo piketu minēts. Laikam arī viņu prāt, tas tāds ir izdevies diezgan sūnains un makaroniem apkārts. Tur mēs varam vairāk izlasīt, piemēram, par kanalizācijas lūks vāku pie trolejbusu pieturas slēpotā ielā un tam līdzīgas lietas. Mani atzinumi un secinājumi. Krievu partijas cīnās par krievu balsīm, jo, piemēram, ievērojamajā pasākumā nebija partijas stabilitātei biedri, nemaz nerunājot par visādiem Elksniņiem un Bartaševičiem. Piketēt vajag un noteikti var, un to vajag darīt Rīgā.
Jo tad pamanīs mediju. Provincē diezkas nav. Kaut vai mums te bija māņu zvans tepat mūsu novadā par ūdeņraža bumbas ievietošanu Limbažas slimnīcā. Bet tikai novada avīzītē. Nu, Rīga ir Rīga. Piketējiet Rīgā, tad tā lieta aizies, un jo stulbāk, jo labāk. Un tomēr visi tie mūsu izraudzītie piketi pamatā pieder pie tā saucamās odu pirdienu kategorijas ietekmes uz lietām un procesiem, nu, gandrīz vai nekādas. Un droši vien, ka lielāka rezonansa tam idejām un priekšlikumiem būtu nevis piketos, bet kaut kādos publiski pieejamos internetos vai rāžiņos, vai tā kaut vai arī mūsu provinces jautājuma idejas ir ieliktas jau tālāk notiekošu procesu pamatos, bet tas jau ir cits stāsts. Nu, tas īsi ir tas top apskats, kā laureātu šoreiz nosaucot Latvijas Krievu Savienības Puškina padarīšanu. Jā, es gribēju nedaudz Dzintrim iebilst atšķirībā no tiem diviem mikropiketiem. Šim vismaz manā Twitter burbulī ir sekas. Proti, acīm redzam bijusi grupa cilvēku, kuriem Puškins nav tas pats, kas upīts un nav tas pats, kas okupācijas piemineklis. Nu, Puškins tomēr griez kā grib, tā ir pasaules klasika. Nu, tomēr, nu jā, nu, bet nu, varbūt, nu, un tad galu galā viņš jau tik, tas viss tik sen. Bet ieraugot, kas ir tie aizstāvji, tad ir pilnīgi skaidrs, kurā pusē tev pašam jābūt, ja? Ka ar tiem kopā iet kaut ko aizstāvēt. Nu, nē, tas pat raku, vai ne? Tā kā es pat domāju, ka šim piketam ir tik tiešām neliela, bet ir, zinām, ietekme uz pašu sabiedrības noskaņojumu. Ja? Atšķirībā no atmaskojošiem televīzijas raidījumiem, kuri atkal aplaiž pāpla veselu nedēļu un nevar pamanīt, ka vida noziedznieku banda turpina mierīgi stutēt savu aizstāvību. To es arī savā burbulīte lasu pret Puškinu, tad sākās tāda, zinām, tolerēšana vai amortizēšanās, nu kā tā vainu tiešām un tam līdzīgi, bet man starp citu liekas dīvaini, ka kur tad tas feldmaršals Barklais de Tolly tā kā ir izsprucis sveikā arī no šīs pieminekļa padomas rezumējuma. Bet tu zini, es gribētu teikt, ka tur ir loģika, jo Puškinam ar Rīga nav itin, absolūti, un nekādu sakaru. Jā. Šī ir vienkārši impērijas teritorijas iezīmēšana. Atšķībā no Barklai de Tolly, kas ir, nu, kā sakot, vietējais. Es tik gribētu teikt, ka tas nu nekā neattaisno viņa postamenta būšana šeit. Tas ir cits jautājums. Sevišķi šajos apstākļos, jā. Tas ir cits jautājums, bet atšķirība ir. Atšķirība ir, viņš ir vietējais. Viņam ir sakars ar šo teritoriju. Atšķirībā no Puškina, kuram nav absolūti nekādas. Visa šīs te teritoriju un pieminekļu runas un būšanas pilnīgi noteikti nepazudīs no dienas kārtības. Mēs, protams, raidījumā centīsimies varbūt nu, negluži tā, ka katru reizi par to runāt, bet nu, tur būs vēl sarunas. Un te jau iezīmējās neizbēgamā saruna par latviešu sarkano strēlnieku pieminekli, kurš tur vēl stāv un vēl viss tāds tēmas, tā kā tas vēl būs. Bet šajā ejam uz priekšu. Mēs gaidām arī tavu zvanu. Ja ir kas sakāms, zvani mums, sūti balss ziņu, raksti WhatsApp vai SMS 234-77-66-7. Kā nu mūsu raidījumā bez vēsturiskiem atskatiem un šī raidījuma kopējā tematikā ļoti skaisti ierakstās. Nākamais mārča atmiņu stāstījums, tā teikt, pie atmiņu ugunskura, Mārci. Mans atmiņu ugunskurs sāksies ar pagājušās nedēļas vienu krustpunktu raidījumu, kurā bija šī te diskusija par pieminekļiem un par vēsturisku atmiņu un par izplēstajām lappusēm un vēl nesko. Un tur ļoti cienījams cilvēks, Gundars Āboliņš, cits starpā uzdeva jautājumu. A, kur jūs bijāt vai kur mēs bijām tos 30 gadus? Visus 30 gadus tur Andrejs Upīts ir stāvējis, nekas viņam nekaitēja, un tagad ir pēkšņi 23. Gadā viņš ir jāvāc nost, kur jūs bijāt tos 30 gadus. Un apstāklis, kam es gribu pievērst uzmanību, ir tas, ka viņš iedomājas, ka šis ir retorisks jautājums. Ka uz to nav vajadzīga atbilde, ka tas jautājums ir tā uzstādīts, ka tur nu, o, re, kā viņš pajautāja. Nē, dargie klausītāji, šis jautājums nav retorisks. Uz šo jautājumu ir atbilde. Un šī atbilde ir pieejama katram, kurš grib to dzirdēt. Pat ja nav padomājis par atbildi uz šo jautājumu.
Jo tik tiešām pirms 30 gadiem notika dažas principiālas lietas mūsu jaunlaika vēsturē, kuru dēļ šos 30 gadus sabiedrības attīstība dažos jautājumos, ne visos, tika ne tikai bremzēta, bet pat novadīta tā, lai tā neskartu iepriekšējo varnešu labklājību visplašākajā nozīmē. Tas pagrieziena punkts bija tiešām pirms 30 gadiem, tas bija 1993. Gadā, kad notika piektās Saeimas vēlēšanas. Un kā tas mēdz būt, ka jāsāk ir nevis no kaut kādas 200 vai 300 gadu vecas tradīcijas, bet burtiski uz līdzenas vietas, tas sabiedrisks politiskais katliņš vārījās diezgan mutuļiem vārījās. Paralēli notika gan pilsoņu kongresa veidošanās, 89. Gadā viņš tika konstituēts. Tas ir organizācija, kas apzināja Latvijas Republikas pilsoņus, kuriem ir tiesības saskaņā ar pilsonības likumu par tādiem būt, un izveidoja vēlēšanas, savas kongresa vēlēšanas, un pasludināja sevi par šīs te 18. Gadā pasludinātās, 20. Gadā Krievijas un 22. Gadā Tautas Savienības padomas atzīta valsts agrākās Tautas Savienības loceklis Latvijas Republikas tiesisko pārstāvību. Tā bija viena kustība, otra kustība Latvijas Tautas fronte, kura ar pilsoņu kongresu bija sarežģītās attiecībās, kas galu galā, beigu galā būtu tomēr jāraksturo kā naidīgas. Tas ir Tautas fronte negāja šo te pilsoņu kopuma atjaunošanas ceļu. Tautas fronte piedalījās Latvijas PSR augstākās padomas vēlēšanās. Tā ieguva vairākumu šajās vēlēšanās un tā bija tā augstākā padome, kas 4. Maijā deklarēja neatkarības atjaunošanu. Tā nebija pilsoņu vēlēta, tā bija Latvijas PSR iedzīvotāju vēlēta institūcija, kura darbojās saskaņā ar Latvijas PSR un līdz ar to PSRS konstitūciju. No pilsoņu kongresa viedokļa tas ir milzīgs defekts. No praktiskā viedokļa Gorbačovam nebija pamata neatzīt, jo tā bija tik ievēlēta saskaņā ar PSRS konstitūciju. Attiecības starp pilsoņu kongresu, augstāko padomi, Tautas fronti, un tajā brīdī jau skaidri iezīmējušos tādu organizāciju kā LNNK, kurai bija sadarbība ar Tautas fronti, viņi pat tā kā kolektīvi tā kā bija tur iekļauti uz kaut kādiem īpatnējiem noteikumiem, un vēl citu spēlētāju, ļoti svarīgu spēlētāju visā šajā, kas ir Pasaules brīvo latviešu apvienība, kura ir jau 50. Gados izveidota ļoti autoritatīva organizācija, kas pēc būtības apvienoja visus emigrācijas latviešus, kurus interesēja Latvijas neatkarība un Latvijas nākotnes jautājumi. Tātad uz 93. Gada vēlēšanām parādījās tāda organizācija kā Latvijas ceļš. Tobrīd tā bija domāta kā priekšvēlēšanu savienība, kas vēlāk kļuva par partiju. Latvijas ceļa pamatā bija klubs 21, kluba 21 pamatā bija Tautas frontes deputāti, ekonomikā, redzams personas, biznesmeņi, dažādi interesanti cilvēki. Un klubs 21 organizācija galu galā vienojās ar Pasaules brīvo latviešu apvienību, ka PBLA deva savu atbalstu tieši šai grupai, un nevis pilsoņu kongresam, un nevis LNNK. Un Latvijas ceļš ietvēra sevi savā sarakstā ļoti redzams PBLA darbinieks, kaut vai minēsim Meirovicu, kurš bija tā kā viņu valsts prezidenta kandidāts un ievērojams emigrācijas darbinieks. Un tajā ietilpa arī Gorbunovs, Kehris, ļoti redzami kompartijas, pietiekoši labi zināmi čekas darbinieki, un tā tālāk, un tā tālāk. Iemesls, kāpēc Pasaules brīvo latviešu apvienība izdarīja šo nacionālas nodevības aktu, ir izskaidrojami, un tur ir ļoti daudz personīgu lietu, ļoti daudz tīri psiholoģisku lietu, un
Es ceru, ka ne šajā formātā, ne iknedēļas raidījuma formātā, bet kādā no specizlaidumiem mēs varētu atgriezties pie šīs tēmas, kā tas varēja notikt, kāpēc PBLA, kas kopumā bija emigrācijas, ļoti nopietna un laba emigrācijas organizācija, kura savā mājaslapā starp citu raksta sekojoši. PBLA neatkarības atjaunošanas laikā stiprināja sadarbību ar tiem grupējumiem Latvijā, kas iestājas par valstiskas neatkarības atjaunošanu. 89. gada septembrī Berlīnē tika panākt vienošanās ar Latvijas Tautas fronti un LNNK par kopdarbību. PBLA piedarījās Latvijas neatkarības deklarācijas izveidē, informācijas birojas palīdzēja veidot ārlietu ministriju un cits starpā desantēja Levitu šai vajadzībai neatkarības deklarācijas rakstīšanai. Raksturīts moments ne PBLA mājaslapā, ne Wikipēdijas rakstā nav ne ar zilbi minēta PBLA dalība Latvijas ceļa izveidē un starts 93. gada 5. saimas vēlēšanās. Pie organizācijām, ar kurām ir bijis vērts sadarboties, tiek minēts LNNK, tiek minēta Latvijas Tautas fronte, pilsoņu kongress neeksistē. Līdz ar to, ar šo te uzvaru, Latvijas ceļš dabūja 36 vietas šajās vēlēšanās, un Anatolijs Gorbunovs iesēdās nevis cietumā, kur viņam būtu vieta, ideoloģijas sekretāram, visaugstākais komunistiskā režīma vadons, kas tobrīd vispār bija apgrozībā. Viņš iesēdās 5. saimas priekšsēdētāja krēslā, līdzīgi bija ar Kehru, Bojāru, Dučiem citu. Lai saprastu, Ojārs Kehrs ir Tautas frontes dibināšanā, viņš bija piedalījās un no 88. līdz 90. gadam bija Tautas frontes domas loceklis un ekonomikas komisijas vadītājs. Tai pašā laikā no 85. līdz 89. viņš bija LKPCK ekonomikas un ideoloģijas nodaļu konsultants. 89. gadā beidza darbību PSKP. Tātad 88. gadā viņš bija vienlaicīgi Tautas frontes domnieks, viņš bija vienlaicīgi LKP centrāla komitejas instruktors ekonomikas un kaut kādu brīdi arī ideoloģijas jautājumos. Un kļuva par reālo ekonomikas vadītāju Birkau valdībā ar Gorbuno priekšsēdēšanu un Bojāra profesionālu čekistu atrašanos visā šajā. Tātad sagaidīt, lai šie čekisti un cekisti vērstos pret upīti, kur jums prāts cilvēki mīļie, ejiet jūs dirst ar savu 30 gadu jautājumu. Mūsu 30 gadu ir pārvaldījuši komunisti un čekisti. Un iemesls, kāpēc viņi atdod šobrīd varu pakāpeniski var pāriet citiem noziedzīgiem grupējumiem, ir tas, ka viņi ir veci vienkārši. Tiem, kam bija 50 gadu pirms 30 gadiem, tagad ir 80. A tie, kas šiverē pa vidu un pa knābu, jurašveidīgie visādi, viņi tai laikā bija skolnieki vēl. Viņi nevarēja tajā brīdī būt pievērs. Un tā ir atbilde. Tā ir pavisam vienkārša atbilde. Varat apstīties, ja gribat vēl tur Gunti Indriksonu biogrāfiju un to pašu Bojāru biogrāfiju. Tur viss ir redzams. Klubs 21 vēsture arī galgalā nav slepena. Tātad galvenais secinājums, ka no Latvijas Tautas frontes daļas izveidotais Latvijas ceļš kopā ar Klubu 21 ar Pasaules brīvo Latviešu apvienības atbalstu izveidoja komunistu un čekistu būtiski ietekmētu un emigrācijas organizāciju svētītu varu Latvijā. Un sagaidīt no šīs te varas rīcību padomju monumentu novākšanā komunistu kā organizācijas čekistu reālā nosodīšanā ir muļķīgi. Tas, ko viņi izdarīja, viņi pārmeta šo te tiltiņu uz stukačiem, ka tie tie galvenie vainīgie. Lai gan stukači apkalpoja čekists un čekisti pildīja Kehra un Gorbuno rīkojums. Bet vainīgie bija stukači. Ar tos kādu brīdi marinēja maisos, lai varētu ilgāk par to parunāt un nevilkt konkrēt ārā pagaidīt, kamēr arī daļa no tiem apmirs un nevarēs izstāstīt, kā tur īsti ir bijis. Tā ir manipulācija, aizstāt čekistus ar stukačiem. Stukači nevadīja valsti. Valsti vadīja Gorbunovs, Kehrs, Bojārs. Es atceros, ka viņiem, es domāju, Kluba 21 vēlāk Latvijas ceļu un arī PBLA, viņiem izdevās par pilsoņu kongresa sistēmu un tās apoloģētiem radīt tādu
karikatūristisku neveiksminieku bariņa ainu, kas varētu izraisīt smaidu lielākajā daļā veselīgi domājošu cilvēku, tai skaitā arī manī. Nu, man ir, ka ko viņi tur cilā kaut kādas dumības, kur tur, nekas vai... Ne, nu, tur bija arī daži kadri, kuri palīdzēja, protams, veidot visādi tabūnu veidīgie muldēšanu, nesaka. Ir vēl arī tas, šeit tas, tā, tas tiltiņš no čekistiem uz stukačiem. Stukaču skaits tajā visā Pilsoņu kongresā. Nacionāli, nu, ne, es ne, ne, negribu runāt konkrēti par kongresu kā organizāciju un viņu to, laikam, Latvijas komiteju vai kā viņi sauc to pastāvīgu organizāciju. Bet kopumā tajā vidē stukaču loģiski bija vairāk nekā, nekā pārējā. Jā, jā, un otrs ir... Loģiski, ka viņi tur bija. Nu, kā citādi, nu. Un, un līdz ar to stukačus arī varēja vieglāk uzkūdīt, lai viņi tur, nu, plēš kreklu tur un, un ārdās. Protams. Tas bija viens, un otrs ir tas neatbildētājs, nu, kā, kā, vai caur eventuālo īpašumu atgūšanu, vai kā citādi, kā, kā tad izdevās komunistiem un čekistiem pievilināt PBLA vadību. Nu, iespējams, ka kādam bija sakara Valsts drošības komiteja, bet netaču visiem. Nu, kas bija tie burkāniņi, tie, es, tie, tie man ir sava pūkas? Man ir sava hipotēze, kuru varbūt, ja mums izdosies tajā speciālajā vēstures lapusē pārjautāt procesu dalībniekiem, bet man hipotēze ir tāda, ka tie PBLA cilvēki bija īstenībā no vidēja augstām aprindām. Tiem cilvēkiem bija jābūt pietiekoši labi situētiem, lai viņi varētu atļauties tur darboties. Tur bija juristi, tur bija veiksmīgi karjeru taisījuši valsts dienestos cilvēki. Viņi staigāja žaketē baltā kreklā šlipsē, un tā, ka viņi atbrauc, viņiem daudz vieglāk ir runāt ar cekistiem, nekā tur kaut kādiem histēriskiem pagrīdniekiem. Ja? Viņi runāja vienā valodā. Viņi labāk sapratās. Nu, tā kā ar šitiem mēs sarunāsim. Šitie tik jauki cilvēki visi. Gal galā toreiz jau tomēr neviens nevarēja zināt, kā tas iegriezīsies. Ja? Nu, viņi visi viens otru domāja apspēlēt. Un beigās izrādījās, protams, ka tie, kas šeit uz vietas zina tos noteikumus, tie bišķi gudrāk bija tajā apspēlēšanā. Tas arī skaidrs un saprotams. Un, lai nebūtu tā, ka es kaut kā nosodu vispār visu šo procesu, tas pamat uzdevumu, šīta schēma, ka Latvijas Tautas fronta piedalās augstākās padomes vēlēšanās, kaut ko pasludina pēc tam, kaut ko vienojas ar Jeļcinu un galu galā atjauno to pašu, ko Pilsoņu kongresa piecerējas, paziņo par valstiskās nepārtrauktības principu un atjauno 18. Novembra republiku. Tehniski jau rezultāts tika sasniegts. Neatkarība un starptautiska atzīšana tika panākta, pēc tam iestāšanās Eiropas Savienībā un NATO ir panākta. Tādēļ es saku, dažos jautājumos sociāli-politiskie procesi Latvijā galu galā ir atrisinājušies veiksmīgi. Viņi nav gājuši vispār uz priekšu ne uz kādu komunistu un čekistu varas demontāžu. Tā vara ir pamazām vienkārši apmirusi varbūt, atdodot vietu iespējams vēl neglītākai ietekmju grupai. Pasildījāmies pie atmiņu uguns, kur atcerējāmies un pieminējām visādas personas. Es domāju, šodienai pietiks šai nedēļai. Saku paldies vīriem, paldies Mārts tev. Jā, nav par ko, citreiz atkal, kad būs elektrība mājā. Kur ir vēl? Un paldies tev, Dzintri. Paldies, paldies, turam rokus, pulsa un vēl visādās citās vietās. Un tiekamies nākamajā nedēļā. Visu gaišu! Un atgādinām, ka jūs klausāties brīvu cilvēku brīvas sarunas tikai pateicoties raidījuma draugu atbalstam. Ja arī tev šķiet svarīgi, lai jautājums no provinces turpina skanēt, piestiķē savu eiro raidījuma draugu kolektei. Saiti ziedojumam atradīsi šīs sērijas aprakstā.